Re! Viss ēters ir te! Darba spēka nodokļu politikā ir virkne sasāpējuši jautājumu, ar kuriem nemierā ir nevien uzņēmēji, bet arī darba ņēmēji. Situācija sāsinājusies tik tā, ka to atrisināt īsti nespēja ne valdība viena un pat ne kopā ar trīspusējās sadarbības padomi. Tādēļ izveidota jauna sadarbības platforma, kur valdība strādās kopā nevien ar ierastajiem sociālajiem partneriem, darba devējiem un arotbiedrībām, bet arī ar citu jomu ekspertiem. Un šodien jaunā padoma sanāca uz pirmo sēdi un turpina Ģirds Svirbulis. Kopējais darbaspēka nodokļu sloks Latvijā ir krietni lielāks nekā kaimiņu valstīs, kas tiešā veidā atsaucas gan uz uzņēmumu konkurētspēju, gan darbinieku maciņiem. Pēc darba devēju konfederācijas aprēķiniem uzņēmums Latvijā par vienu strādājošo gadā samaksā par 2000 eiro vairāk nekā Lietuvā vai Igaunijā. Tātad vidēji liels uzņēmums ar 400 darbiniekiem Latvijā gadā nodokļos samaksā par 800 tūkstošiem eiro vairāk nekā līdzīgi izmēri komersants kaimiņos. Tas ir pietiekami liela starpība, kas ko varētu ieguldīt vai nu samaksājot cilvēkiem vairāk, vai pieņemsim 3-4 gadu laikā uzņēmums uzkrātu pietiekamas līdzekas, lai uzbūvētu vēl vienu fabriku. Darba spēka nodokļu samazināšana kalpot arī par stimulu uzņēmējiem iznākt no pelēkās zonas un rezultātā valsts budžeta ieņēmumi pat pieaugtu, pārliecināts Bite. Arī arotbiedrīs piekrīt, darba spēka nodokļiem jābūt konkurētspējīgiem, bet vienlaikus norāda, ka samazinājums nedrīkstētu skart sociālās iemaksas. Mēs noteikti ceram, kad valdība mūs sadzirdēs un ka mēs varēsim paaugstināt to summu, par kuru darba devējs tiek atbrīvots no iedzīvotāja ienākuma nodokļa, kad viņš sniedz saviem arotbiedrības biedriem un saviem darbiniekiem, respektīvi, kādu labumu. Un tā summa līdz šim bija 480 eiro gadā, kuru mēs gribētu dubultot vismaz. Tāpat arotbiedrības cer, ka arotbiedrību biedra naudas netiks aplikts ar ienākumu nodokli, kā tas tika solīts priekšvēlēšanu laikā. Bez darba devējiem un arotbiedrībām jaunajā sadarbības sanāksmes formātā nodokļu pārskatīšanai piedalās arī Latvijas pašvaldības savienības, zinātņu akadēmijas, ārvalstu investoru padomes un nevalstisko organizāciju pārstāvji. Iecerēts, ka šādas sēdes notiks vismaz reizi mēnesī. Ģirds Zvirbulis, Mārcis Jurgensons, Latvijas televīzija.